Re, viss ēters ir te! Teātra kritiķi par Liepājas teātra aktieru Egonu Dombrovski reiz teikuši, ka viņš var nospēlēt visu. To apliecina arī profesionāla atzinība. Aktieris 7 reizes nominēts Spēlmaņa nakts balvai. Uz skatuves nospēlēti daudzi sarežģīti raksturi un patiesi skaistas lomas. Maigums un bezcerība, ironija un žēlsirdība. Tā Dombrovska atveidotos tēlus raksturo Edīta Tišheizere. Teātra kolēģi aktieriem dzimšanas dienā jau no paša rīta bija sagādājuši pārsteigumu. Bija fantastisks rīts, man bija zirga pajūgs. Jaunās aktrises bija atnākušas ar ziediem un nodziedāja dziesmu, un tad man zirga pajūgs aizved uz teātru. Un tā jokēm bija braukts ar Liepājas zirga pajūgu, un tev mašīnas sveicina un rāda tā, un tad sagaidīja pie teātru. Liepājas teātris, un tam mēs tā pabrokstojām kopā. Es tagad Liepājas teātrī esmu trešais vecākais starp aktieriem vīriešiem, smejot atzīst Dombrovskis. Smiekli pieklust, runājot par atziņām un sajūtām, sasniedzot brieduma atzīmi. Man atziņas jau faktiski radās tad, kad iestājās šis te Covid periods, jā. Un tad man iestājās, ka man gribas, lai miers virs zemes un cilvēkiem labs prāts. Ja, šitajā situācijā ar šo pasaules fonu, kāds ir tagad, tas arvien vairāk pastiprinās un apliecinās, ka gribas tā. Ko 50-gadīgais Egons Dombrovskis novēl Egonam Dombrovskim 75 gadu jubilejā? Nodzīvot līdz 75 gadiem pilnvērtīgi, bet nodzīvot līdz tiem 75. Un pēc tam, lai būtu prāts un lai es nebūtu nasta citiem cilvēkiem. Es ceru, ka es vēl kādu laiku būšu vajadzīgs skatītājiem arī, un ka es varēšu dot viņiem kaut ko. Piepildīt savas cerības un vēlmes gaviļniekam novēl arī Līga Gaigala no Latvijas televīzijas.